Čau, mani sauc Sanita, es esmu sveicināts apakaļ draugs Latviju YouTube kanālā. Pirms mēs sākam šo video, uzspied subscribe, jeb abonē šo kanālu, lai nepalaist garām kāds foršs video. Šodien es ar jums vēlos parunāt par SPF, jeb par saules aizsardz krēmiem. Es domāju, lielākā daļa, tai skaitā arī es nelietoju SPF katru dienu. Un tā izrādās ir liela kļūda. Parasti SPF mēs lietojam vasarā, lai neapdaktu, vai ne? Bet izrādās SPF ir jālieto katru dienu, tas nozīmē jā. Arī ziemā. Tātad ir vairāki iemesli, kāpēc mums būtu jālieto SPF cauru gadu. Pirmais ir jums visiem zināmais, lai pasargātu sevi no sliktajiem UV stariem. Šie ir tie sliktie saules stari, no kuriem mēs arī apdedzinām mūsu ādu. Kā arī uzreiz minēšu, ir pieejami ļoti daudz dažādi SPF procenti, pieņemsim tur 5, 10, 15, 20, 30, 50, 60, nezinu, vai tāds ir. Bet, nu, ir tie procenti, vai ne? Izrādās ārsti iesaka nelietot neko zem SPF 30. Es neesmu ārsts un es, protams, nezinu visu korekti, bet es parasti ņemu tos mazos SPF, jo es vēlos iedegt, nevis neiedegt, bet, manuprāt, arī ar SPF 30 un 50 var iedegt, bet mēs galvenais, ka pasargājam savu ādu. Otrais iemesls ir diezgan nopietns, un tas ir pasargāt sevi no ādas vēža. Pārāk spēcīga un bieža saules iedarbība uz ādu palielina risku attīstīties ādas vēzim. Kā jau iepriekš minēju par UV stariem, tie ir ultravioletie stari. Īslaicīgi ultravioleto staru iedarbība izraisa ādas apdegumu, rētas, bet ilgstoši bojā ādas šūnu DNS, kas noved pie trešā iemesla, izraisot ādas priekšlaicīgu novecošanos. Ceturkārt palīdz saglabāt vienmērīgu ādas toni. Bieži vien šie tumšie pleķi uz ādas ir ādas bojājumi tieši no saules stariem. Tātad es nosaucu četrus svarīgus iemeslus, kāpēc būtu jālieto saules krēms cauri visam gadam, bet noteikti iemesli ir daudz vairāki. Kā arī izrādās, ka cilvēkiem ar gaišāku ādu, vasaras straibumiem vai ar rudiem matiem būtu jāizvēlas daudz lielāks šis SPF daudzums. Ieteicamais ir SPF 50. Man ir gaiša seja sāda un man arī ir vasaras raibumi, tāpēc arī es izvēlos lietot SPF 50. Un nedaudz par saules aizsarkrēma lietošanu. Pirms aizsarkrēma noteikti izmanto savu mitrinošo kremiņu. Es sākumā savu seju mitrinu ar Garnier Rose dienas krēmu. Uzklāju kā vienmēr pa visu seju un pagaidu apmēram tur 2 minūtītes, lai kremiņš iesulcās un tikai tad eju pa virsu ar savu SPF 50. Es lietoju šo Sun Azan SPF 50 sejas un dekoltē kremiņu. Un svarīgs arī ir tas daudzums, cik likt uz sejas šo SPF. Cik es esmu dzirdējusi, tad vajadzētu vismaz 2 pirkstu garumā šo produktu. Manuprāt, tas ir ļoti daudz, varbūt, ja ir lielāka seja, tad tas darētu, man tas ir par daudz. Es lieku uz 2 pirkstiem tādu zirņa lielumā punktiņus. Es pagaidu apmēram 5 minūtes, līdz šis SPF iesūksies manā ādā, un tad es eju pāri ar tonālo krēmu. Bet, ja tu nevēlies lietot vairāk nekādas produktus uz sejas, tad pagaidi apmēram 15-30 minūtes, un tad tikai dodies ārā. Kā arī ir ļoti svarīgi ik pēc 2-4 stundām uzklāt no jauna šo kremiņu, īpaši, jo tā ir vasara un tu esi ārā. Es uzskatu, ka ziemā noteikti ir jāliek daudz mazāk tas produkts un arī daudz retāk viņu būtu jāuzklāj, varbūt pietiek reizi dienā, īpašo šajā laikā, nu, cik mēs bieži izejam ārā, vai ne? Bet vasarā noteikti, jā, uzklājam pietiekamu daudzumu šo SPF kremiņu un arī atjaunojam ik pēc 2-4 stundām. Vēlos atgādināt, ka tas nekas, ka ir ziema, tas nekas, ka ir ārā mākoņi vai lietus, tāpat tās UV stari tiek cauri mākonīšiem un tiek pie mūsu sejas un ādas, tā kā jebkurā laikā, ja mēs ejam ārā, uzklājam šos SPF krēmus. Es esmu iegādājusies 2 šādus SPF krēmus no Sun Azan, abi 2 ir SPF 50, šis ir tieši domāts sejai un dekoltei, un šis ir jūtīgai ādai, bet domāts arī visam ķermenim. Un man ļoti patīk šie izmēri, kā arī cena viņiem. Es parasti nenēsāju lielus somiņus, tāpēc man ir ļoti ērti šie mazie izmēri, kuri neaizņems daudz vietu manā mazajā somiņā. Paldies, ka skatījies! Es ceru, ka tev šis video bija noderīgs. Tiksimies nākošais! Čau!